Sveiciens visiem futbola draugiem soda laukumā. Otra diena Champions League ir klāt un šodien mums lielisks duels, iespējams vissaldākais duels šajā te nedēļā. Bet, protams, ar Juventus Atletico būs diezgan patīkams, bet Liverpool pret Bayern. Liverpool uzņems mājās Bayern vienību. Un ko mēs varam gaidīt? Sāksim ar komandu, uzreiz tiešamies pie lietas, sāksim ar komandas sastāviem. Ko mēs gaidām, ko mēs negaidām. Pirmkārtām, jāsaka tā, Liverpools robainā aizsardzība, Liverpoolai nespēlēs. Nu, es pieņemu, ka trīs centra aizsargi noteikti nespēlēs Van Dijks, viņš ir diskvalificēts. Tad komandas svarīgākā persona aizsardzībā un viena no svarīgākajām personām visā komandā Virgils Van Dijks nespēlēs. Vēl ar vienu Joe Gomezam, protams, kājas šis te lūzums, kaula lūzums. Un Lovrens vēl ar vienu cīnās ar muskuļu problēmām. Tātad, šie te trīs centra aizsargi nespēlēs, Matips būs ierindā. Kā varētu izstīties Liverpools aizsardzība? Matips ar Fabiņu centrā, pa malām Robertsons un Milner. Vai Trents Aleksandrs Arnolds, arī viņam īpaši nepietiek šis te spēļu fitness, varētu teikt tā. Tātad, pirmkārtām, Liverpools robainā aizsardzība. Tas viens otrs, kas notiek ar Bayernu. Bayernam nebrauks Boatengs, nebrauks Robens. Robens ļoti svarīgs spēlētājs, skaidrs. Boatengs tāpat arī ļoti svarīgs spēlētājs, bet nebrauks arī Tomas Milners, kurš diskvalificēts pēdējā grupas spēlē pret Ajax. Viņš saņēma noraidījumu, līdz ar to viņam jāceļ noraidījums. Tā kā arī problēmas Bayernam. Vairāk problēmas tieši uz uzbrukumu, manuprāt. Attiecīgi Liverpoolai jau vairāk uz aizsardzību. Bet, ja mēs ņemam vairāk, ka Liverpoolai ļoti svarīga persona, manuprāt, vissvarīgākā persona uzreiz aiz Mohamed Salah, varētu teikt tā, ir Virgils van Dijks, lai saturētu komandu grožos, lai saturētu komandu pareizajā ritmā, kādā ir iets, nespēlēs. Tad šeit, pagaidām, manuprāt, tieši sastāv problēmās, lielāks problēmas ir Liverpoolē, un tas svaru, kausiņš nedaudz nosvarās uz Bayernu no sastāv puses. Nākamais aspekts, protams, par to aspektu nevar aizmirst, spēle mājās. Liverpool spēlēs mājās šajā sezonā, mājās piedzīvos tikai viens zaudējums, bet, kas ir svarīgāk Eiropā, 19 spēles pēc kārtas ir neuzvarēta Liverpools komanda tieši Anfieldā. Līdz ar to šis būs milzīgs faktors. Skaidrs nav arī Bayernam jādodās uz Anfield uzreiz pēc uzvaras, vajadzētu iesist, pietikt kaut vai nešķirts, 1-1, 2-2, tas pats 0-0 arī būtu labs, bet tad nebūtu vārti izbraukumā. Līdz ar to Bayerns kāros noteikti iesist, bet arī Bayernam vidēji jāuzmanās ir par savu vārdu drošību, jo pēdējās četrās spēlēs visos turnīros vidēji ielaist divu vārdu. Kā ar viņiem arī problēmas. Komentēju maču Bayern pret Hertu Vācijas kausā. Nu, nepārliecināju Bayern mani, ka viņi varētu cīnīties tā komanda, kas vismaz kausā spēlē, ka varētu cīnīties labi ar Liverpooli, bet nu atcerēsimies to, ka regulārs viesis ceturt finālā pēdējos 7 gados ir Bayern komanda, tā kā tās statistika spēlē par labu viņiem. Tomēr pretim mēs varam novākt Liverpools statistiku šajos te izslēgšanas spēlēs, kur ir divas spēles. Izslēgšanas spēlēs no 16 reizēm, kad spēlēts pret Vācijas pretniekiem, 14 ir tikuši tālāk. Sen nav spēlējuši, sen komandas nav spēlējuši, līdz ar to tādas savstarpējās spēles mēs nevarētu nosaukt, jo nu, nevienu vairs spēlētāju šeit īsti nav. Līdz ar to arī grūtāk spriest, kas varētu notikt. Nu, abām divām komandām līgās ir dažādi notikumi. Liverpool savu lielo pārsvaru ir nedaudz pazaudējis un šobrīd cīnās ar City pa pirmo vietu. Tomēr Bayernam nedaudz citādāk. Tā kā vakar Dortmund atkal zaudēja punkts, kārtējs nešķirts, 0-0 vakar nospēlē. Līdz ar to Bayernam iespēja atkal nonākt Bundeslīgas augšgalā ar vienādu punktu skaitu. Tā kā skatīsimies, vai tas izdosies, bet šodienas mačā, ja man jāprognozē, es prognozēju Liverpools uzvaru ar rezultātu 2-1. Ja vienīgais, kas man bažas vardās māca, un tās ir milzīgas bažas, domāju, par to arī domā šobrīd Liverpools futbols, ir tieši Liverpools aizsardzība. Un Virgil van Dijk probūne, un dēļ šīs te probūnes es gribētu teikt, ka arī Bayern faniem varētu būt
pietiekami teiksim, tāds labs noskaņojums. Ja jāsaka rezultāts, tāds minējums uz to, ka būs 2-1 par labu, jo tomēr uzbrukums ir uzbrukums, Salahs, Mané, Firmino, kaut gan Firmino visticamāk arī nespēlēs, bet viņš pagaidām uz jautājuma zīmes, bet nu, ja šie te trīs spēlētāji spēlēs, tad viņi ir iespējams bieži vien neapstādinām, bet uztraukties Liverpools faniem vajadzētu par aizsardzību. Tā kā skatīsimies, kā būs, tas pulkstens 10. un otrā mačā, protams, Barcelona pret Lyon, bet arī negribētu teikt, ka viegls pretinieks. Tur arī varētu viskaugs interesants notikt, jo Lyon tomēr ļoti labi nospēlē grupā, atcerēsimies arī par spēles pret Manchester City. Tā kā gaidam vakaru, Champions League ir atgriezusies, šodien divi mači TV Play Sports kanālā, viena no tiem arī es komentēšu, jeb attiecīgi Liverpool par Bayern kopā ar savu kolēģi Ilveru Kosinkēvišu. Tā kā tiekamies vakarā un tiekamies nākamies sodlaukumos. Labi!